Tā zeme, kura dota ir tev, tā darītājiem smaida. Šī ir tā zeme, kura dota ir mums, tā varoņus pasaulē laidā. Ar vārdiem, kas šupulī liktī, vārdiem, kas zemī auglīgu dara, Dievs svētī Latviju. Ar lūkšanu, kas nāk no sirds, kas sāpēs neļauj atkāpties, Dievs svētī Latviju. Ticība Latviju tauta ir liktā, jo kungs tava roka vēl pacelta ir pār mūs, dārgo teviju. Šī ir tā zeme, kura dota ir man, tā arāja rokas gaida. Šī ir tā zeme, kura dota ir tev, tā darītājiem smaida. Šī ir tā zeme, kura dota ir mums, tā varoņus pasaulē laidā. Ar tiem, kas šupulī liktī, vārdiem, kas zemī auglīgu dara, Dievs svētī Latviju. Aleluja mums! Ar lūkšanu, kas nāk no sirds, kas sāpēs neļauj atkāpties, Dievs svētī Latviju. Ticība Latviju tauta ir liktā, jo kungs tava roka vēl pacelta ir pār mūs, dārgo teviju. Teiksim visu kopā, Dievs svētī. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo teviju. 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 Lūzam Dievs svētī Latviju, mūs dārgo teviju. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo teviju. Mēs lūdzam, kungs, svētī mūsu zemi. Svētī šos cilvēks, kungs, lai neviens neiet pazušanā. Bet lai, kungs, lai cilvēki atnāk no mīnusu uz plusu. Lai cilvēki iet no nāves dzīvībā. No lāstiem, lai iet svētībā, kungs. Un piedod, mēs lūdzam šodien par to, ka mūsu zemi, mūsu cilvēki, mēs paši gan apzināti, gan neapzināti savas neziņas dēļ. Esam iegājuši dažādos lāstos, dažādās lietās, kuras tev nemaz nepatīk, Dievs, kas nedara tev godu, nedod tev slavu. Un piedod, kungs, ka mēs esam novērsuši savu skatienu. Bet tu esi sacījis, ja cilvēki atgriežas no ļaunajiem ceļiem, ja viņi lūdz tev piedošanu, tu esi tas, kas dziedina šo zemi. Tu esi tas, kas dziedina šo zemi, kungs, un es tev pateicu, kungs, ka tavu labvēlība ir uz Latvijas, ka tu esi tas, kas dziedina, kungs, tas, kas, kad mēs lūdzam, kas atsaucās, un es tev pateicu, ka mēs varam uz šīs zemes lūgt, slavēt, pielūgt tevi, kungs, halleluja, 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 un lai neviens, lai mēs varam šo vēsti par tavu žēlstības gadu, par to, ka tu vēlies, lai katrs cilvēks nevis pazust, bet iet dzīvā kopā ar tevīm. Lai šo vēstu mēs varam aiznest, lai šo vēstu mēs varam aizsniegt katru cilvēku, katru ģimeni, katru nāmu Jēzus Kristus vārdā. Halleluja! Halleluja!